Ēterā raidījums Dzīvības maize kalpos jums aizsad atkal skaistā vietā pasludināt Dieva varenos darbus un stiprināt mūsu lielu ģimeni. Uzticies Jēzum. Abonē kanālu un uzspied zvaniņu, lai saņemtu visus jaunumus. Kalpot sociālajos tīklos ir lieliska iespēja izplatīt pozitīvu vēstījumu un sniegt iedvesmu citiem. Tāpat, lai jūsu gaisma spīd ļaužu priekšā, ka tie ierauga jūsu labos darbus un godā jūsu Tēvu, kas ir debesīs. Mateja evaņģēlijas 5. Nodaļa 16. Pants. Izmanto šo platformu, lai dalītos ar vēstījumiem, kas atspoguļo tavu ticību, cerību un mīlestību. Esi autentisks un atsaucīgs, radot saturu, kas uzrunā un stiprina, un izmanto iespēju veidot saikni ar draudzi, kuras dalībnieki var justies droši un atbalstīti. Lai tavs kalpojums sociālajos tīklos sniedz gaismu un mieru tiem, kas to meklē, un kļūsti par platformu, kurā cilvēki var piedzīvot Dieva mīlestību un žēlstību. Es svētīts. Jau vairākus gadus atpakaļ mēs iesākām kalpošanu internetā. Un tas bija tāds piedzīvojums, kaut kas jauns. Un tas tika uzrunāts caur manu sieviņu. Dievs uzrunāja man otru pusīti, kad mums ir jāiziet tiešraidēs Facebookā. Un tas bija tajā laikā man pilnīgi neizprotami, nesaprotami, kā tas vispār ir iespējams. Bet Dievs man uzrunāja. Un sākumā caur Kristīnu, tad jau darba vietā Dievs uzrunāja mani, es sajūtu Dievu klātbūt, Dievu tuvumu. Un es sadzirdēju šo kluso balsu, kura teica, Armand, tev ir jākalpo Facebookā ar tiešraidēm. Un pagājuši jau daudz gadi, un es turpinu to darīt. Es turpinu dalīties ar Dievu mīlestību, ar Dievu žēlstību, ar cerību, ar mieru, ar visu to, kas šodien ir tik svarīgi katram no mums piedzīvot Kristus mīlestību. Un es ar to gribu dalīties tālāk, tāpēc, ka es to pats personīgi esmu piedzīvojis. Dievu tuvumu, Dieva klātbūtni, Dieva slavu un Dieva spēku. Un paldies Dievam, kad tas turpin notikt. Un no rītiem es izdēju raidījumos rīta lūkšanu un pēc svētīt. Un jā, man tā ir man pašpersonīgā liecība. Un es redzu, ka tas ir ļoti svarīgi kalpot arī sociālajos tīklos. Esiet svētīti un gaidat jau atkal nākamo raidījumu. Dzīvības maize. Tad atkal skaistā vietā. Pasludināt Dieva varenos darbus. Mums ir liela ģimene. Uzticies Jēzum.